cīņā var patiesībā to risināt, jo man šķiet, ka mums šie stāsti atkārtojas, nu, tāds zinām regularitāti. Ikko brīdiem tā kā padzinājam tur tos cilvēkus, bet tad jau saprotam, kā atkal jau viss ir tā andela notiek, jā. Nu, tas ir Rīgā, jā, bet tagad mēs dodamies uz Siguldu, kuras iedzīvotāji pamatot lepni par savu pilsētu, un patiesībā ir arī par ko lepoties. Dabas skati vien Siguldā ir vienkārši vienreizēji, un cilvēki brauc uz turien atpūsties, sportot, un daudzi atbraukuši pat nenojauši, ka Siguldā ir vieta, kur naktī labāk nevajadzētu rādīties. Par šo vietu mums ir uzrakstīta vēstule. Lūk, kāda tā ir labdien. Esam jaunieši no Siguldas un būsim pateicīgi, ja jūsu raidījums pievērsīs uzmanību tā, kas notiek pie Olimpiku spēļos. Tā ir vieta, kur regulāri notiek kautiņi. Pat nejauši garām gājējs var dabūt pa purnu. Visi pilsēti to zina, bet atbildīgās iestādes neko nav darījušas, lai uzlabotu situāciju. Tāpēc, skatītāji, dosimies uz pilsētu, kura aizrauj, bet kurā, jāteic, var arī norauties pa purnu. Paēģiniet kādreiz vakarā, jo sevišķi nedēļas nogalēs pasēdēt uz soliņu un nedabūt pa seju. Tas nav iespējams. Tāpēc dabū raksta Siguldas iedzīvotāji, kuriem līdz kaplam notiekošais pie kādas spēļu LS pilsētā. Regulāri trači, kautiņi nevien iekšā, bet arī uz ielas. Vēstules autors ar pēc dabū tikties nevēlas un nākas uzrunāt citus siguldiešus. Vai tiešām ir tā, kā rakstīts? Ir, es zinu, ka ir policija, ir asiņaini un ir... Kā, bet nu, mums jau viņi, kā mums tieši, viņi īpaši netraucē, jo mēs esam drusciņi nos. Viņi ļoti reti, kad vasaru tā pa šeit kaut kur dzīvojas, bet tā viņi vairāk sitas pa turien, un šovasar tur bija arī viņiem tas ārā tā terase, tad viņi vairāk pa turien, bet nē, nu tur iet jautri un iet vērgājas jautri. Nu notiek tas, ka tur cilvēki notērē visu tā naudu, iedzerās, apnāk laukumā izkaujās un izslēdz. Regulāri te ricojās? Nu, ir, kad gadās, protams. Pēdējā reize, kad ir dzirdēts, ka kaut kas tāds ir noticis? Nu, tas gan bija pagājušo mēnesi, es domāju, jā. Pat neapmeklēju šīs iestādes, tāpēc tā grūti teikt, bet nu pēc valodām. Runā jau, ka te vienkārši arī garām gājiem, esot pat baili iet garām vakaros, tad, kad te noteikti tie pasāk. Nu, bet loģiski, ja te galīgi tādi, kas nestāv kājās un vēl visādi interesanti aprīkot cilvēki iznāk noskaidrot attiecības. Loģiski, ka baili garām iet. Tātad, sūtītā ziņa ir pareiza. Sarunās ar pilsētniekiem dzirdam, ka viņuprāt problēma ir tajā, ka spēļu zālē nav apsarga. Kārtības uzraudzītāji tiek izsaukti tikai tad, kad notiekot konflikts. Ejam iekšā un prasām priekšnieku. Neviena atbildīgā uz vietas nav, darbinieces neko nepaskaidro, mums lūdz zvanīt uz kazino centrālo biroju. To arī darām. Meitene, uzklausa mūsu vēlmi par komentāru, pieraksta kontaktus un... Soliems izrādās vien putas un maldi, jo neviens tā arī neatzvan. Labi, dodamies uz Siguldas pašvaldības policiju. Kārtības sargi arī ir saņēmuši palīgā saucienus. Izsaukumi ir bijuši dažādi. Lielākoties tas ir par nekārtībām, kas notiek telpas iekšienē. Nevis ārā, bet iekšienē. Protams, tajā skaitē ir bijuši izsaukumi par lietām, kas notiek kārpusē. Tie ir kautiņi, bet visbiežāk tie ir kautiņi, kas notiek starp šīs te iestādes apmeklētājiem savā starpā. Pašvaldība jau iepriekš ir saukusi kopā spēļu zāļu īpašniekus un runājuši par to, kas būtu darāms drošības labā. Mēs esam izvērtējuši arī šādu iespēju, ka arī aicināt šo te uzņēmēju, iespējams arī kādus citus, kas ir šādu te laimētavu īpašnieki, aicināt varbūt uz sarunu un tad lūgt viņus padomāt par to, kas noteikti arī šo te spēļu zāļu iekšienē. Ne tikai par to, kas ir ārā, jo tā jau tad ārā, kas ir tā ir publiska vieta, ja tā ir pilsētas teritorija. Protams, arī tas, kas iekšā, tas ir publiski pieejams visiem, bet savukārt arī šiem te pašiem uzņēmumiem arī būtu vairāk arī jāpadomā par šīm te, par apsardzes funkciju, teiksim, tā nodrošināšana mazliet kvalitatīvāk. Kad varētu notikt sarunas, nav skaidrs, bet dzirdam, ka lētus ir sakustējies. Risinājums būs. Savukārt uz papildu jautājumu, kāpēc Siguldā ir vairāk spēļu zāles, bet nav neviena naktsklupa, dzirdam, ka neviens uzņēmējs nav piedāvājis šādu iespēju. Alpēc Zintars, Ivo Veiss, Bezdabu. Nu, pašvaldība gan ir apsolījusi iedzīvotājiem un arī būs vērdījumu, ka centīsies šo jautājumu savest kārtībā. Nerunāsim turēt viņus, protams, arī pie vārda ziņojiet, ja nekas nemainās jūsu
Siguldā. Bet tagad skatītāji, tas tumšais gada laiks, un, protams, ka mēs šajā tumšajā gada laikā ļoti daudz savu prieku un savas labsajūtas un skaistumu pēc dedzinām sveces un savu kulmināciju visu šī sveču dedzināšanu, protams, piedzīvo gan Ziemassvētkos, gan jaunajā gadā. Un lūk, kāda mūsu skatītāja ir iegādājusies sveci, bet ko viņi ir pamanījusi. Mēs saņemam vēstuli, lūk, kā tā skan. Mājās izlasījām klāt pievienoto zīmīti ar ļoti interesantu brīdinājumu tekstu. Iespējams, ka oficiāli, ko šādu tirgot ir atļauts, bet vai tiešām tādas sveces ir jātirgo? Pie tam brīdinājums ar ļoti maziem burtiņiem zīmītas iekšpusē. Tur rakstīts kaitīgs ūdens organismiem ar ilgstošām sekām. Nav arī skaidrs, ko nozīmē ūdens organismi, zīvis vai tie, kam pamatā ūdens, nāc, viņi uzlēt, viņi domā cilvēks. Jā, tie, kas sastāv pamatā no ūdens, un cilvēki arī pamatā sastāvot ar ūdens. Mēs tā uzreiz uz šo jautājumu atbildēt nemaz nevaram, tāpēc dodamies to noskaidrot. Lūk, arī beidīgi slavenā svece. Nolasīšu aprakstu. Kaitīgs ūdens organismiem ar ilgstošām sakām. Vēl arī pierakstīts, ka var izraisīt alerģisku reakciju, ka nav saprotams, kam mums vai ūdens organismiem. Un tad ir kaitīgs tas ir. Bet kam kaitīgs? Grūti pateikt nevar. Ūdens organismiem kādiem? Nezinu, ne. Bet jūs pievēršat uzmanību sveces aprakstiem, kad izvēlaties sveci? Vispār ne. Es nezinu, es saku, vai man nav nejausmas, bet kāds tur sakars vispār ar svecēm? Kādēļ spētat vispār šādas aprakstus iegādājoties sveci? Nekad. To, ka pircēji aprakstus, kas piestiprināti pie svecēm, nelasa, novērojusi arī sveču lējēja un tirgotāja Kristīne Tīlika. Parfums ir 100% nafta, viņš var būt tīrāks, viņš var būt netik tīrs, teiksim, labāks kvalitātes, sliktāks kvalitātes un attiecīgi no tā, izriet, nu, kas ir nafta, nekas baigi labvēlīgs mūsu organismam tas nav, un tāpēc arī ir šāda piebilde, ka tas ir kaitīgs dažādiem ūdens organismiem. Īstenībā parfīns pats pēc būtības nav nekas labs, arī mums vienkārši sēžot pie šis svecas liesmas. Tomēr visu vainu uz parafīnu novelt nevar, jo visām svecēm degot izdalās dažādas vielas. To apstiprina arī ķīmijas doktors Artūrs Vīksta. Jāņem vairāk, ka tas ir piesāņojums. Rodas aerosoli, smalki aerosoli, kur nonāk mūsu organismā. Ir cietās daļiņas, kas ir nekaitīgas cilvēkam, kas mēs skaitam kā rupjās daļiņas, un ir smalkās daļiņas. Praktiski mēs to visu ielipojam iekšā. Tas aiziet līdz asinsvadiem. Nākošā bilde ir šeit. Praktiski, ja lielākas daļiņas mums paliek, kā saka, uz cepures gandrīz vai, un tad nāk jau iekšā līdz pat alveolām. Ja alveolas nespēja cīnīties, ir pa lielu piesāņojumu, tad pāriet asinīs. Un tad var izvaisīt visu kaut ko. Ir ļoti daudz vielu, kas izdalās degot aromātiskajām svecēm. Veselībai draudzīgāk ir pirkt sveces, kas tomēr nesmāršo neatkarīgi no tā, lai viņas ir smaržināts ar ēteriskām eļļām, ar smaržaļām, kas ir 100% sintētika. Tas to nemaina, jo vienkārši tur izdalās mazliet savādākas vielas, un attiecīgi svece, kura nav smaržināta, viņā šīs vielas nav. Parafīna sveces ir mums pieejamākās un cenu ziņā draudzīgākās. Lielveikalu plauktos var atrast arī stearīna sveces, kuras lielākoties gatavotas no augu eļļām. Dabai un mums draudzīgāks, bet krieti dārgāks ir bišu vasks. Mēs arī ir pietiekoši labs kvalitātes un izcelu degus galdu un viss ir dabīgs un bez nekādām kaitīgām vielām. Taču runājot par pārējiem dabīgajiem vaskiem, ir ļoti daudz īstenībā vaski. Ir soja, ir apšu vasks, ir tāda ekskluzīva vaska kā rīšu vasks. Uzņēmums Munio Candela ražo tikai sojas vaska sveces, jo tās deg vismaz par 50% ilgāk nekā parafīna sveces, un to degšanas procesā neizdalās kancerogēni. Parasta svece, kas izskatās līdzīgi kā citas sveces, mums par degšanas ilgums ir līdz 50 stundām. Pats sojas vasks viņam ir ļoti maigs aromāts. Nevar teikt, ka viņš pavisam nesmažo, bet tiem cilvēkiem, kam ir alerģijas un arī tie, kas grib svecīt dedzināt mielastu laikā, noteikti ieteiktu šo sveci bez aromātu, jo pats pa sevi sojas vasks nesmažo, bet mēs strādājot jau daudz gadus ar viņu, mums šķiet, ka viņam ir šī īpašā smarža, dabiskā smarža, dabas smarža.
Svarīgākais lūkot, lai svete nedūmotu. Jo vairāk dūmu, jo izplatās vairāk kaitīgu vielu. Vaiba Runce, Ivo Vējs, Vestabu. Lūk, skatītāji, arī svece mēs viņu kārtīgi ap divi arī apostījām, un jāteic, ka viņai tiešām tā smaža ir visnotaļ intensīva. Nu, man liekas, pat rakti, ja tā pasmažoja, tev nešķiet. Patīkama, bet tiešām ļoti spēcīga. Nu, spēcīga, jā, un secinājums jau ir viens, nu, ka tās smažīgākās jau arī ir tās kaitīgākās. Nu, ja varam, tad iegādājamies, protams, dabīgi vaska sveces vai sojas sveces, bet, nu, savu telpu varbūt ar tām aromātiskām svecēm ikdienā nepildam. Kā pareizi tikko teica mūsu operators, jebkuras vielas pārmērīga lietošana ir kaitīga. Vienalga, vai jūs to dzerat, ēdat vai ieelpojat, ja? Bet Ziemassvētku vecīšu nevar būt par daudz, mīļa draugi. Jūs piekritīsiet raidījumus, bez tagad turpina meklēt īsto Ziemassvētku vecīti un uz atlasi mūsu birojā tika uzaicināt vairāk nekā 40 pretendentu uz šo titulu. Vairāk kā 40 pretendentu centās sevi pierādīt Vestabū rīkotajā atlasē meklējam īsto Ziemassvētku vecīti. Lieli un mazi, veci un jauni ar bērniem un pilniem dāvanu maisiem. Ziemassvētku vecīši sacenšas par īstā titulu un rāda, ko māk. Labvakar, mīļa! Lielie mazie! Dodiet no savu lapu labāk! Tā no lapu, tā ir vēstulīte jums. Dodiet man savu vēstulīte. Lūdzu, es ceru, ka jūs sapratīsiet man vēstījumā. Nedomāju, ka šeit ir dāvas. Vēstules jau paņem tās, kuras man jāsašķiro, un tad es varu gatavot pārsteigt mums lieliem maziem visiem. Čigonēņi tatārēši, kuršu naktī gulēsim, opājā, kuršu naktī gulēsim, opājā, kuršu naktī gulēsim. Zemē glītais mazoķītis, tāds bailīgs trīsuļo, un dažu brīdi dusmi vilkstam garām aizķo. Pirmais ir pats galvenais, pats pieredzējušākais Rudolfs, tad ir komēta, šķaidītājs, tad ir pērkons, zibens, tad ir gudriķis. Vai, es esmu samulis. Balējam, neguļam, balējam, neguļam, balējam, neguļam. Kā man otru rūķi ir ierakstījuši? Šogad darba, labu darbu, ir sajaicinājuši kādu varam daudz Ziemassvētku vecīšus. Un par to viņiem pienākās kukulis nosvītrots dāvana.